šīs ir pieci. Un šī ir rubrika rīta mičošana. Šodien viss par un ap kāzu ielūgumiem. Pie mums studijā ir burvīga kāzu ielūguma dizaineri Oksana Soncevā. Sveika, Oksana! Sveika! Prieks, kā atradīja laiku šajā svētdienas rītā atnākt pie mums. Cik sen tu jau ar kāzu ielūgumiem darbojies? Nu jau šogad ir kādi 10 gadi. Wow, nu tad tu esi tiešām cilvēks ar pieredzi. Nu tad kaut kā ķersimies no sākuma tam visam klāt, jo galvenais saprast, kur tad, kā tad vispār to visu sāk darīt? Vispār cik ilgi pirms kāzām vajadzētu par tiem ielūgumiem sāk domāt? Daudz jautājumu, jā. Nu kā par ielūgumiem droši vien ir jāsāk domāt ļoti ātri, jo tas ir tas pirmais, kas parādās viesiem rokās, kas vispār pastāsta pa jūsu pasākumu. Tāpēc, ja jums Latvijā, piemēram, ir plānots pasākums augustā, jums tā, nu, jāsāk domāt par to, kur jūs pasūtīsiet ielūgumus kaut kur janvārī jau. O, re kā, tiešām stipri uz priekšu. Šobrīd, aizvien populārāk sāk palikt arī save the date, ja ieraksti kalendārā izsūtīšana gan elektroniski, gan taustāmā formā, ko tu par to domā? Tā ir ļoti laba ideja, tev taisnība, jo tev ir iespēja... Jā, kopējais koncepts kāzām visam pasākumam nav vēl izdomāts. Ir tikai datums. Jā, ir tikai datums un varbūt tās ir tikai tā aptuveni izdomāts, kur tad jūs varat uztaisīt save the date un izsūtīt elektroniski tikai brīdinot viesus par to, ka nu, viņiem ir jāatbrīvo tas datums un pēc tam tad jums paliek diezgan liels laiciņš izdomāt to kopējo konceptu pasākumam un tad attiecīgi izdomāt dizainu ielūgumam. Atrast dizaineri, visu sarunāt, pasūtīt paraudziņu un tad sākt taisīt. Kā to dizainu vispār var izdomāt? Cilvēkam, kurš nav tāds māksliniecisks kā es, piemēram, ja es man tā ir neiespējamā misija izdomāt to dizainu. Kā to darīt? Bet parasti līga vai vismaz kaut kas jau ir domās. Vismaz kaut kāda ideja, kā viņi to vēlās redzēt, jo tas kāzu ielūgums, viņš var būt jau, nu, viņš var izskatīties ļoti dažādi. Viņš var būt tās ļoti grezns, ar mežģīnēm, kastītē, ar samtiem, ar lentēm. Ak, Dievs, kastītē! Bet varbūt var izskatīties arī ļoti lakoniski un pie tam arī ļoti smuki un interesanti ar bildēm. Bet nu, šobrīd tomēr joprojām kaut arī ir jau elektroniskais laikmets un ir dzirdēts, ka piemēram ielūgumus izsūta kaut vai USB formātā vai kaut kādā tādā video sveiciena veidā, nu, tomēr pieturās cilvēki joprojām pie klasikas, vai ne? Pieturās, jo tas ir kaut kas tās, kas, ko var salīdzināt piemēram ar vizīkarti, kad jūsu viesis saņem ielūgumu, tad viņš uzreiz pēc tā stila var iedomāties, kā izskatīsies jūsu pasākums, kas, ko jūs esat izdomājuši, vai tas būs kaut kas klasisks un jāiet garajās kleitās un smokingos, vai tas ir kaut kas ļoti tāds, nu, ļoti viegls, kaut kāds vasarīgs un vienkārši. Un vai ir jābūt arī kāzu ielūgumā tajā kāzu tēmas krāsai? Iekļautai. Es iesaku, jā, iekļaut, jo tas uzreiz liks cilvēkiem padomāt par to, ko viņi vilks mugurā. Un starp citu, pēdējā laikā ir tāda tendence parādījusies vispār ielūgumā rakstīt, ka jūs esat izdomājuši, ka jūsu pasākums būs tādos un tādos toņos, un viesi to ļoti atbalsta un pat atnāk tādos tērpos. Ā, jā, krāsās. Pat šitā. Jā, un tas ļoti tā interesanti pēc tam izskatās bildēs un lieko reizi pasmaidīt viesiem pasākumā. Tā kā tu pati teici, ka tu jau 10 gadus ar šo nodarbojies, tad tu esi redzējis arī, kā ielūgumi mainās šo gadu laikā. Kā ir? Vai tas ir tāpat kā ar modi, ka ir tendences katru vasaru, ir citas krāsas, citas tēmas un citas lietas aktuālas? Nu, katru vasaru droši vien, ka nē, bet vispār jau mainās. Tagad mēs atnākam pie tā, ka ielūgums paliek arvien lakoniskāks un lakoniskāks, un tās liekas bantas un perlītes mm-hmm. visi aiziet pagatnē. Un tad, nu, piemēram, pašlaik ir topā ielūgums, kas ir drukāts uz smuka papīra, kartona, varbūt tās tā var nosaukt. Ar, piemēram, kaut kādiem smukiem, skaistiem ziediem un ir izmantota kaligrāfija un viņš ir uz vienas lapiņas, tur nav nekā lieka, jā. Bet viņš ir ļoti tā, izskatās izteiksmīgi.
Tu jau, protams, nekādu statistiku nezini, es tev nejautāju statistiku, bet kā tev šķiet, vai vairāk pāri paši gatavo ielūgumus vai tomēr pasūta? Es domāju, ka vairāk paši tomēr Latvijā, bet daudz kas arī pasūta, jo var veidoties tāda situācija, kad sākumā plāno uztaisiet pašiem. No bail, man bail, ka es esmu iebraukusi tieši, tieši šajā tam, grāvī. Ir saprotams, ka nekas nesanāca, un tad meklē cilvēku, kas palīdzēs, un piemēram aprīlī vai maijā Latvijā ir ļoti, ļoti grūti atrast to, kas nav aizņemts. Kā ir ar tevi pašu, kur var atrast informāciju par tevi, varbūt redzēt kādus paraugus un sazināties un saprast, vai tu vēl vari pagūt kaut ko palīdzēt vai ne? Mums ir mājaslapa un mums ir, pa ko mēs paši ļoti lepojamies, mums ir veikaliņš Rīgas centrā Mārijas ielā 16. Mārijas ielā 16. Upīša pasāža tieši, un tur uz vietas ir ļoti daudz visādu paraudziņu, tur var paskatīties un arī parunāties. Kā ir iepriekš jāpiesakās, vai viņš ir jā, vaļā? Tagad aprīlī un maijā ir iepriekš ļoti, ļoti laicīgi jāpiesakās. Skaidrs, nu jā, visiem jau liekas īpaši, man šķiet, ka līga vaiņiem šķiet, es vēl vakar ar savu Kasparu runāju par to, ka viņš liekas, nu izdomāsim, uztaisīsim, izdomāsim, tādā vēsā mierā, un es saku, nē, es esmu tas stresa dzinuls, ka man negribās kā būt, bet es saprotu, ka šīs lietas ir ļoti jādomā uz priekšu, jo visi, kas kaut ko dara, kāzām gatavotājs, viņi ir tik ļoti noslogoti vienkārši pavasarī, kad viss gatavojas tā vasarī. Ir, bet ir bijuši gadījumi, kad pie manis parādās tieši līgavainis, un viņš parādās ļoti laicīgi, un viņam tas ir svarīgi. Jā, un viņš pat atšķir toņus? Toņus atšķir, jā. Viņš saprot, kā izskatās mežzīne, kuru viņš grib redzēt uz ielūgumiem. Jā, tā ir. Bet parasti, kad nāk līga vainis, tad viņš pasūta vispār kaut ko neklāsisku, tad viņš atnāk ar domu, ka mums ir jāuztais kaut kas nestandarta. Mēs pateicām adresu veikaliņam, bet nepateicām mājaslapu, tu pieminēji. Jā, ļoti vienkārši oksanasolncava.lv. Nu, brīnišķīgi. Mums arī kāds zvanītājs ir piezvanījis. Jā, labdien! Halo! Jā, lūdzu! Nē, pī, tomēr. Nu labi, ko paklausīsimies dziesmu un pēc tam parunāsim vēl. Un, ja kādi jautājumi, tad droši rakstiet 20205500. Turpinām rīta mičošanu par kāds ielūgumiem Oksana Solncev kopā ar mums. Un varbūt parunāsim nedaudz par to brīdi, kad apmēram jau dizains ir galvā, kaut kas jau ir izdomāts. Un vēl ir jāsaprot par to, ko rakstīt ielūguma iekšpusē, kas arī ir nemazāk svarīgi. Jā, tas ir tāds svarīgs jautājums, jo izņemot pašu pamata tekstu, ielūgumā ir jābūt ļoti dažādai informācijai. Galvenokārt jums ir jāpaziņo viesiem, kādā formatā jums ir plānots pasākums, vai viņš ir domāts vienai dienai vai divām dienām. Nu, aptuvenā kaut kāda programma, jā? Nu, aptuvena programma, jā. Tad, ja jums ir liels pasākums, tas ir kaut kur, nu, pāri 40 cilvēkiem, jums obligāti, jums pašiem tā būs ērtāk jāierakstā ielūgumā, lai viesi apstiprina savu ierašanos līdz tādam un tādam datumam. Vai to var darīt, lūgt viņiem atbildēt vienkārši jau atsūtot izziņu? Jā, Latvijā tas tā arī strādā, jo mēs neesam lielajā, mēs nedzīvojam ļoti lielajā valstī, kur var izmantot tam pasta pakalpojumus, piemēram, kā Anglijā vai kad Amerikā. Ir RVSP un tad... RSVP, jā, tā kartiņa ar visu marku un tad... Nu, bet to arī var izdarīt, protams. Ka, bet nu, bet labi, tie ir lieki kreņķi, bez tiem var arī iztikt. Jā, tad jums ir konkrētajā datumā jau saprotams, vismaz aptuvens viesu sāraks, tas jums pašiem palīdz. Tad, ja jums ir padomā, kā mēs jau iepriekš runājām, kaut kāds konkrēts stils pasākumam, piemēram, krāsu gamma ir izvēlēta, tad jūs varat ierakstīt, ka jūs vēlaties... Jums būtu patīkami, ja viesi izvēloties tērpus un ziedus jūsu pasākumam dotu priekšroku, piemēram, kādai krāsai konkrētai. Mm-hmm. Tas pats attiecās uz ziediem. Par ziediem es tikko iedomājos, jo es tieši vakar domāju, kur tos visus ziedus likt. Bet ja es palūdzu, lai visi ziedi, piemēram, ir balti, tad tos pēc tam var izmantot svinību pēc dekorēšana. Jā, piemēram. Esmu redzējusi, ka... ielūgumos raksta
ka mēs vēlamies dāvanā saņemt baltu rozi vienu, un tad veidojās ļoti, ļoti tāds liels pušķis ar baltām rozēm. Arī. Pēdējā laikā man šķiet arī, ka ir pļuvis pilnīgi normāli ielogumā minēt, ko vēlas saņemt dāvanā. Jā, tur ir visādi formulējumi, kā to var pateikt, smuki vai nu pa ģimenes kraikasīti vai nu pa kopīgo ceļojumu, ka jūs vēlaties tiesības palīdz. Tas jau parasti tāds aktuāls, jā. Kas vēl varētu būt tāds svarīgs, ja jums ielūgums ir plānots kaut kur ārā, tad jums ir jāpabrīdina viesi, tīpaši dāmas. Protams. Ka viss ir paredzēts pļaviņā, ir jāņem līdzi kurpītas. Un atbilstoši tomēr apģērbs. Ja jums ir viesi no ārzemēm, tad jums ir jābrīdina, ka Latvijā ir mainīgi laika apstākļi, ka viņiem ir jābūt līdzi, neskatoties uz to, ka tas ir augusts, piemēram, ka jāņem līdzi jāciņa kaut kāda vai lietasargs. Skaidrs tātad, kas mums vēl te ir palicis? Vēl atgriežoties par to dizainu, vai ir kaut kāda veikala un kaut kādas vietas, kur varētu iet iedvesmoties, protams, vēl bez jūsu veikaliņa, kur iet iedvesmoties un pirkt lentītes, papīrus, mežģīnus un šādas te lietas, kas nepieciešams, ja vēlamies gatavot ielogumus paši? Jā, protams, tagad Rīgā ir ļoti daudz veikali, kas piedāvā visādas preces hobijam, un turpat tās arī var visu ko nopirkt, un piemēram, tas pats hobijsets, kas atrodas ļoti mums blakus Dzirnavu ielā 100. Mhm. Nu, bet, protams, arī ļoti liels laukums, kur var atrast visādas idejas, ir internets, Pinterests un Instagrams. Noteikti. Jā, noteikti. Bet jā, viena lieta, bet, piemēram, kaut ko atrod Pinterestā, jā, un tu zini, ka tur tieši tādu, tad var vērsties pie tevis un teikt, ka tieši protams, tādu. Protams, jā, tad mēs varam uz vietas. Jūs nākat vienkārši ar savu ideju, viņi ir papildināti ne tikai tām bildēm, bet ar jūsu pašu domām. Un tad mēs uz vietas skatāmies toņus, izvēlamies lentas un papīru, tad gatavojam vienu paraugu, kurš neko nemaksā, un tad reku jau pēc nedēļas kaut kur jūs redzēsiet to pašu, kas jums ir izvēlēts. Vienīgais lūgums to darīt laicīgi, kā jau pirms tam runājām. Jā, tā ir. Bet starp citu esmu redzējusi arī, ka YouTube ir vairāki kanāli īpaši tam veidot un ļoti daudz sievietes un vīrieši, kas rāda vienkārši, kā viņi šos ielūgumus taisa un pilnīgi var paskatīties un iemācīties no video to darīt. Man liekas, ka tas nav nemaz tik slikti, jo kad ielūgumam ir arī kaut kāda daļiņa no jūsu pašu dvēseles, ir tīpaši, ja nav tikai līgavas, bet arī līgavaiņa rokas kaut kur klāt, tad noteikti. Tad pavisam cita sajūta saņēmot ielūgumu. Kā tev šķiet, ja piemēram ir starp ceremoniju un starp neoficiālo daļu kādas 3-4 stundas, kad pa vidu tur ir pārim fotosesija un kas, tas noteikti arī būtu jāierakst ielūgumā, man tā šķiet, lai viesi būtu gatavi uz to, ka viņiem ir brīvais laiks pa vidu. Jā, pa to ir jāpaziņo. Ja jums nav paredzēta nekāda programma viesiem, tad jums vienkārši ir jāuzraksta ielūgumā, ka jums ir laulība ceremonija piemēram 12. Un tad 16. Jums ir svinības. Nu jā, tad lai var vismaz saplānot kaut ko pa vidu. Nu vai tev vēl kāds ielūgums tiem, kas galīgi apjukoši un nesaprot, ko viņi grib un kā to darīt? Nāciet pie mums ciemos, paskatīsimies, kas jums jau ir uztaisīts. Varbūt es piedāvāšu kaut kādu savu ideju un tad redzēsim, kā var tos ielūgumus uztaisīt un uztaisīt tādus, lai jūsu viesi saņēmot pasmaida un pasaka, ak, Dievs, mēs tiešām būsim. Lai tas ir vairāk prieks, nevis stress un uztraukumu ar to gatavošanu. Paldies, Oksana, liels, ka biji pie mums. Un uz tikšanos, lai veiksmīgi kāzu sezonu. Paldies. Atā. Tu klausies 5 LV.